Sarkanā krusta Daugavpils nodaļa aicina pilsētas iedzīvotājus piedalīties informatīvajā pasākumā par veselīgu dzīvesveidu un slimību profilaksi. Nav noslēpums, ka mēs ļoti daudz ko par savu veselību un par savu dzīvi nezinām. Un tādēļ esam uzrakstījuši Sarkanais krusts projektu, kurš ir Daugavpils pilsētas domē iesniegts. Un 2. Septembrī notiks iedzīvotāju izglītojošais masu pasākums veselības veicināšanas jautājumos un saucas šis pasākums dzīvo vesels. Projekta paredzētās aktivitātes norisināsies skvērā pie ugunsdzēsēju depo, kas atrodas starp Rīgas vienības parādes un teātri ielām. Ikvienam interesentam būs iespēja apmeklēt 10 dažādas satura pieturas. Būs ļoti daudz interesantu pieturu, kurās iedzīvotāji varēs iepazīties ar dažādiem veselības aizsardzības jautājumiem, ar aktīvu dzīvesveidu, ar zobu un mutes higienas jautājumiem, ar pirmās palīdzības sniegšanas jautājumiem, varēs piedalīties dažādos vingrinājumos, varēs dejot zumbu. Un tas viss notiks bez maksas. Jums būs iespēja pārbaudīt sirds veselību, noteikt savu fizisko spēku, saņemt informāciju par 5 infekcijas slimībām, uzzināt par pareizo uztura, ūdens, fizisko aktivitāšu, mutes higienas, lomu cilvēku dzīvē, un kā arī atjaunot iemaņas bērnu aprūpē un daudz ko citu. Sarkanā krusta Daugavpils komitejā darbojas veselības kabinets, kur iedzīvotāji var griezties pastāvīgi. Tāpat Sarkanā krusta pārstāvji brauc uz dažādām biedrībām un sociālajām iestādēm, lai pārbaudītu cilvēku veselību. Kā mums pastāstīja Helēna Soldaciona, ka šis informatīvais pasākums notiks ciešā sadarbībā ar citām organizācijām. Sadarbojamies šī projekta ietvaros mēs tātad ar Daugavpils Universitātes veselības veicināšanas centru, ar asins sagatavošanas centru, ar infekciju slimību profilakses centru, ar biedrību laimīgi bērni un vecāki un dažām citām biedrībām, kas atbalsta šo jautājumu. Organizatori sola, ka dalībnieki, kuri aktīvi piedalīsies pasākumā, saņems pārsteiguma balvas. Tātad veselīga dzīvesveida aktivitātes norisināsies skvērā pie ugunsdzēsēju depo 2. Septembrī no 15:00 līdz 18:00.